Latgales mākslas un amatniecības centrā Līvānos notika nebijis pasākums – mākslas darbu labdarības izsole ar mērķi vākt ziedojumus vietējā katoļu dienama remontdarbu atbalstam. Priesteris Juris Zerāns bija pārsteigts par šādu ideju un mākslinieku lielo atsaucību. Tā ir tāda laba zīme, kad katrs palīdz savu dienu un sajūt šo saikni ar dienu. Ja tas ir svarīgi, ka tas ir mans kaut kas, nevis kaut tavs vai kāda sveša. Un savu šo pasākumu, es domāju, savu to mākslinieku līdzdalību, tas ir tā viņu zīme, ka es izjūtu šo dienu arī kā savu. Pirms tam gleznas un fotogrāfijas vienotā izstādē varēja apskatīt Līvānu svētā Erceņģeļa Romas katoļu baznīcas telpās. Fotogrāfijas uzdruka, fotogrāfijas uzdruka uz audekla un sākuma cena 50 eiro. Labdarības akcijai atsaucās 16 Līvānu novada mākslinieki, pircējiem piedāvājot 46 darbus – zīmējumus, fotogrāfijas un fotogrāfijas apdrukas, gleznas kā arī keramikas vāzi. Vēl viens, teiksim, kas ir šo darbu vēlas, teiksim, internetā pieteicies izsoli arī ar 100 eiro. Kas soma vairāk? 105. 105 eiro. Latgales mākslas un amatniecības centra vadītāja Ilze Griezāne stāsta, ka izsolē dievnama atbalstam izdevies savākt 793 eiro. Kopumā 10 izsoles dalībnieki katrs iegādājās vismaz pāris mākslinieku piedāvāto darbu. Nepārdota palika viena glezna un pāris fotogrāfiju. Šos darbus, tā kā tie domāti labdarībai, nodos Līvānu svētā Erceņģeļa Romas katoļu baznīcai. Ziedojumu vākšana dievnama remontdarbu veikšanai turpinās un atbalstīt katoļu baznīcu var ik viens atsaucīgs cilvēks. Taiga Kuzmina, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.